Sveiciens visiem! Paldies, ka esat te! Tad šodien ir nodarbība par proporcijām, par acumēru. Un tad uztaisīsim to uzdevumu, par ko mēs runājam tajā ievadnodarbībā. Un tad tagad varbūt arī atkartosim, kādas ir tas, kādi ir tie paņemieni, kā mēs varam forši sataisīt proporcijas. Jo tas beigu mērķis mums ir portrets, lai viņš ir līdzīgs. Jo ja mēs zīmējam puķes vai abstrakto dzīvnieku, tad varbūt tas nav tik svarīgi, jo ar suņi varbūt dažādi. Bet arī, ja pat mēs zīmējam kādu dzīvnieku, kas pieder kādam, tas galvenais, kā cilvēks vērtēs jūsu mākslu, tas būs tā atpazīstamība. Un tad viņš teiks, ir vai nav. Un jau neskatīsies, kādas jūs tur štrihi vai cik smuki tur uzzīmē tas ēnas. Tāpēc tas proporcijas acumērs ir svarīgs. Tad šodien būs divi uzdevumi. Pirmais būs tas apgrieztais zirgs. Un kāpēc viņš ir apgriezts? Lai tad mēs nedomātu, ka mēs zīmējam kājas vai galvu vai asti. Mēs zīmējam līnijas, punktus, laukumus. Uz to tā kā ir jāorientēs. Un otrais uzdevums būs arī šita tāda melnbalta seja, kur arī tad mums vienkārši jāskatās laukumi. Un arī, kad mēs beigu beigas vispār tiec līdz tam, ka tu visu zīmē, ka gaišus un tumšus laukumus, tu start, protams, arī tu pelecīgākus, lai vairāk tās toņu klāsts, tad tu vari uzzīmēt jebko. Tad nav tā kā, kad tu prasa, vai vari uzzīmēt līdmašīnu, vai vari uzzīmēt dzīvnieku. Vienalga, vari jebko, jo jebkurš objekts ir vienkārši to gaišu un tumšu laukumu, gaismu nēna. Super, labi, šitu tad mēs uz vēlāku, lai viņš netraucē. Būs arī divi forši mājas darbi, ko došu nodarbības beigas. Tā, labi, tagad ātri atkartosim, kas mums bija tie instrumenti, kā mēs varam mērīt proporcijas. Tad pirmais, protams, tā klasiskā, kad mēs mēram ar zīmuli, mērīt, salīdzināt. Tad, protams, mēs piemēram salīdzinām kaut kādu lielumu ar citu lielumu. Es paņēmu šeit ar zīmeļu beigas, ar pirkstu un salīdzinu. Piemēram, galva gadrīz tas pats, nedaudz mazāka nekā kāja. Tad es varu pamēģināt salīdzināt šeit kaut kādus. Es pati sev izdomāju, kādas daļas man ir izdevīgi salīdzināt. Mēs arī tā kā, kad iesim, tad skatīsimies. Varbūt tāda tā kā kļūda, bet es dažreiz tā kā cilvēki domā, ka man to, ko es tā kā atmēru šeit ar zīmuli, tad man jānes šeit. Mēs atmēram, mēs salīdzinām tas proporcijas, un pēc tam tas proporcijas mēs nesam šeit. Jo tu zirgu arī es paradīšu, mēs zīmēsim piemēram mazāku, tad attiecīgi, lai tad ir to atgriežņu mērišana, salīdzināšana. Tad otrais mums bija punkti. Punkti pa vertikāli un pa horizontāli. Tad atkal šeit skatāmies kaut kādus svarīgus punktus. Piemēram, šeit, kur iet mugura ar kaklu. Mums vienkārši vertikāli. Un arī tāds labs triks. Vienmēr skatāmies lapas malu, tad vienmēr ir taisna vertikāla. Lai dažreiz neiziet man tas zīmulis kaut kur cita lenci. Un tad es skatos, vertikāli. Šit man sakrīt vēl cits punkts. Šitais arī gandrīz iet. Tad es varu arī, kad zīmēju, salīdzināt, kas iet zem kā. Tāpat arī horizontāli. Protams, skatos, kas man ir svarīgi. Piemēram, tā celis, kur viņš iziet no mugurās, kur, piemēram, deguns. Un šajā uzdevuma ir forši tā paeksperiment ar
Kad mēs zinām cilvēku, vienmēr vienkārši jāskatās horizontāli, kur atrodas ausis. Ja? Un mēs varam pat tagad tā kā paši sev tā kā ar pirkstiem, ja, paskatīties. Piemēram, ja, ja es skatos taisni, tad kur man sākas un beidzas tas ausis? Tad man beidzas, piemēram, un es velku tā kā horizontāli, o, tur, kur lūpas, super. Un kur viņas tā kā sākas, augšā, o, kur acis, ja? Es velku vienkārši no ausim horizontāli. Bet kas notiek, ja tagad es skatos uz leju, un es daru to pašu, tad no ausim, kur, jā, sākas, o, jau kur ir piere. Un ausis beidzas, o, jau kur deguns. Un tāpēc šito vienkārši vienmēr, kad zīmēm portretu, vienkārši paskatāmies, kur ir ausis, jo, jā, ja viņas kaut kur visu laiku netur aizpildu, tad izskatās tad divaināk, jā. Un tas pats, ja es paskatīšos tagad uz augšu, tad atkal tie visas ausis man aiziet kaut kur citur, jā. Tad šitie te, un te arī skatāmies, kur viņas ir. Super. Trešais mums bija diagonālis. Ja? Ir arī labi tā kā izmantot šo vairāk tā kā pārbaudīt. Ja? Es kaut ko jau uzzīmēju un skatos, o, kur man diagonāli. Ja? Un tad es skatos, kur viņa iziet. Ja? Es tā kā viņu pagarinu. Ja? Diagonālis. Pagarināt. Un es skatos, o, šeit viņa trāp uz kāju, ja? Bet, ja, piemēram, es uztaisīju tā kā citada lenci, tad viņš netrapīs, ja? Tad es skatos, man ir, ja? Un, ja, tad tas ir tā kā pārbaudē, un, nu, pārbaudēs nevar būt padaudz, ja? To pačekot, kā man tur viss uzbūvēts, nav nekāds liek, nekad nav lieki. Un pēdējais bija laukumi, ja? Tas arī diezgan, ja? Var pateikt, jā, tā kā tukši laukumi. Tas ir tie laukumi, kas ir starp, jā. Šeit, sanāk, starp kājam, jā. Un es vienkārši skatos, kāda tam ir forma, jā, šeit tāda iztiepta. Un tad, kad es uzzīmēju pie sevis, es skatos, vai man ir vairāk varbūt resnā, vai viņa tāda netik šeit kvadratāina, varbūt, jā. Un tad ar šitam es arī ļoti labi palīdzu uzbūvēt to struktūru, jā. Un tad arī, jā, sāksim, uztaisīsim mūsu zirgu. Un, jā, un tad pirmais, protams, mēs vienmēr sākam ar kompozīciju. Mēs izvēlēmies, nu, kā, cik liels būs tas zīmējums uz mūsu lapas. Varbūt lapa ir man kvadratāina, jā, vai standarta. Un tad to pirmo izmēru Es pati izlēmu, jā. Es pati, kā mākslinieks, pieņemu lēmumu, kāds man būs tas zīmējums. Un tas varbūt arī klasiskais izvietojums lapai, tā ka sānos mums ir vienā, jā, atstarpē. Un augšā vienmēr nedaudz lielāks nekā apakšā, jā. Lai nav tā, ka viņš tur baigi pie griestim, tā kā pielimēts, lai vairāk gais, jā. Un lai viņš varbūt tā kā vairāk piezemināts, viņš sēž tur. Un tāpēc izjūtas, jā, uz lapas. Un tad pirmais, es šeit ņemšu to mazāku, jā, lai arī parādīt, nu, es nezīmēšu to zirgu viens pret viens, to arī var, protams, jā, bet, tā kā mēs teiksim pat nedaudz sarežģīt to uzdevumu, es uztaisīšu, piemēram, es ņemšu šeit man tā kā sāksies, un varbūt šeit kaut kur man beigsies, jā, super. Tā ir tā kā mana personīga izvēlēs, paņēmu to izmēru, es izvēlējos. Nu? Tagad man forši būtu, protams, atrast to attiecību starp, cik liels ir mans, ja, augstums starp to platumu. Kā es varu darīt? Ja? Tad, protams, es varu izmērīt. Ja? Piemēram, es tad pati izvēlos sev kaut kādu lielumu, ja, kas man būtu tā kā noderīgs. Kad mēs zīmējam galvu, Ja, tas pirmais lielums, mēs daram to pašu, piemēram, ja, man ir lapa, un es tā kā plānoju šeit sev veidot to zīmi, es arī apmēram tā kā atzīmēju, kur, un tas lielums parasti ir deguns, ja, ja šeit būs tā kā deguns. Es paņēmu,
Un ar to jau tagad eju mērīt visu pārējo. Ja? Un tad jācenšas, piemēram, paņemt to degunu, varbūt viens pret viens, tad portrets sanāks. Ja? Kad mēs ņemam to nedaudz lielāku, tad labāk ņemt nedaudz mazāku. Ja? Viņš tāds, ja. Un vēl varbūt, ko piebildīšu, ir daudz grūtāk, piemēram, zivit, ja es būtu paņēmusi nedaudz mazāk. Ja? Šeit mēs redzam, man te kājas beidzas un galva gan arī lapas beigas. Ja es būtu paņēmusi tā kā nedaudz mazāk, tas būtu daudz grūtāk, jo vienalga tā kā, nu, atsumēris viņš gribētu jau tā kā pret viens tos attālumus ņemt. Ja, paņemsim, nu, varbūt var pat, paņemsim vēl nedaudz. Nu, te man ir kaut kur. Ja. Labi, ejam taisīt. Tā. Nu, tad es varu pārņemt, piemēram, platumu. Nu, te man knapi jāpietik ar zīmuli, bet, nu, apmēram, jā. Ir arī ok kļūdīties sakumā, jo mēs visu laiku būvējam, visu laiku sevi pārbaudām un būs tā kā korekdzējam. Šeit mans viens zīmulis, skatos, jā, šeit pie zirga viens zīmulis. Nu, gandrīz, tas kopējais platums ir divas reizes, nu, ne līdz galam. Tad es varu saprast, ok, tas ir man kopējais izmērs, tad kaut kur nedaudz vairāk pa pusi būs man tas platums. Ja, tad šeit skatos, kur man tas ir, un tad apmēram, ja, es varu sev paņemt. Ja. Es varu uzreiz pateikt, man nu, ļoti bieži ir tā, ka es sev uztaisu to rāmi, un beigas vienalga kaut kur man ja, palīk lielāks. Tas ir ok. Bet vienalga ir forši sākt tomēr tā kā norobežot sevi, lai nesanāk tā, ka es zīmēju un pēc tam man trūkst vienkārši lapas kaut kur. Ja? Tas ir pirmais un arī forši sākt tā, nevis mēs tagad sāksim ar kājam un ejam uz leju, ja? Jo atkal, ja es sākšu, paņemu kādu izmeru, tad eju uz leju, nepietika. Mēs visi ir forši sadalīt. Tad otrais solis, pēc šita tēta, kā pēc kopējā izmēra, kāds man ir tas zīmējums, es ir forši atrast vidus. Ja? Pirmais arī ir tā, ka mūsu acs diezgan nu, labi var pats, tā kā jūs arī jau pat varat pamēģināt. Ir tie divi šeit nogriežņi, skatos, un tagad vienkārši tā kā koncentrējos un mēģinu atrast, kur man šeit vidus. Ja? Ja, un pēc tam var sevi arī, protams, pārbaudīt. Ņemu zīmuli, viens, divi, jā. Tiku, netiku, ja netiku, nedaudz palaboju. Kad man ir vidus, es arī šeit. Tad man šeit jāsaprot, kur mana kopējā zīmējuma ir vidus. Jā, un es saku mērķi, piemēram, no galvas līdz celim. Hop. Nu, plus mīnus, jā. Es vienkārši to zirgu jau esmu zīmējusi, tāpēc es jau tā kopumā zinu, bet mēs meklējamies tā kā izmēģinām un tad es zinu, ka šeit vidus man ir celis. Un tas jau daudz vairāk man atvieglotu darbu, jo zinu, ka šajā daļā man tā kā jaustaisa visas tas kājas, un šeit tad jau ies galva un asti un viss. Ja, tad man nebūs tā, ka kaut kas iztiepsies un būs pagār. Super. Tad ejam tālāk jau ar... Kas vēl forši šajā tā kā sākumā, atzīmēt sev tos tā kā mālajos punktus. Ja? Tad skatāmies, kur ir punkts, kas tur. Ja? Vienkārši ziemeļi, dienvidi, austrumi. Tad šeit mums, protams, būs tā kāja, ja? Kaut kur. Tad paskatos, nu varbūt vīdus, ja? Pēc tam parbaudīšu. Tad šeit man ir cēlis, bet es paskatos, a nē, šeit nav cēlis, šeit ir aus. Ja? Tad mēs redzam, galva ir nedaudz... Aiz, tad tomēr šeit būs man tas kaut kur. Jā, tas vienkārši es sev, nu, tā nedaudz atzīmēs. Šeit galva, arī skatāmies, tomēr galva nevis aste. Aste nedaudz zemāk. Jā, un šeit tad ir aste, jā, tas dibens arī nedaudz tomēr uz iekšpusi, jā. Tad arī tā kā sev vienkārši pateikt. Un ir vērts, jā, veltīt vairāk laika, tā kā šitai sagatavēt. Jo vienkārši pēc tam būs mazāk tas kļūdas, un tas arī normāli tāda ziņa, ka es arī, kad zīmēju, es ļoti bieži sevi tā kā apstādinu,
Es nesaku zīmēt detaļas, ja, piemēram, uzreiz tur acis vai ausis. Es sākumā skaidri sev pasaku, kur ir galva, pārbaudu un pēc tam. Jo citādi vienkārši pēc tam, nu, ir smuki uzzīmēt tā acis un pēc tam viņu tā kā jāpārbīdā un tu negribas un, un tā tālāk. Bet super, tad ejam. Tad mēs pateicam, ka, ok, šī kāja mums ir sākums. Varam arī paskatīties, piemēram, attiecību šeit starp cēli līdz tam. Nu, gandrīz vidus, ja, man liekas. Šeit arī varam tā kā hops, hops, gandrīz vidus, ja. Tad kaut kur šeit mums sāksies tā. Un arī nav tā kā baigi maniakāli visu mērīt. Ir vērts arī pie šī procesa pie tā, ka kaut ko mēs darām pēc intuīcijas, jo tas ir tas mērķis, ja? Lai beigas mums nav tik daudz jāvelk tas zīmējums, jāskatās tie punkti, pēc tam jau bez zīmuļa, tā kā acis to pats darīs. Ja? Tāpēc forši arī savienot. Es zīmēju vienkārši pēc sajūtas, un es jau pārbaudu ar šiem opcijiem. Ja? Ne visiem, kāds mans der vislabāk. Labi, tad sākam kāja, līdz kurienai viņa iet. Šeit mums tā līnija vederam. Viņa nedaudz zemāk nekā šī tad kā viduslīnija, kur cēlis. Nu, tad sanāk kaut kur šeit būs. Un šeit tagad es jau tā kā pēc sajūtas iezīmēju šeit to savu kāju. Bet arī man jau vieglāk, jo es zinu no kurienes līdz kurienai. Ja, ja man nebūtu šī tā kā vedera līnijas, tad es vilktu šo kāju, tā kā šo līniju, un varbūt jā, tad aizietu tālāk. Bet tā, kad es zinu, kur man jānonāk, kur man būs tas beigas, tad man vieglāk saprast, kur. Un tad uztaisu sev to kāju. Tad eju tālāk, ja? Skatos, kas man jau ir, kas man var palīdzēt. Skatos, o, forši, otra kāja, ja pieskaras šeit tajā punktā, tas man uzreiz palīdz, un es uzreiz varu ņemt palīgā sev to tukšu laukumu paņemienu. Ja? Tad es redzu, šeit man ir kāja, un uzreiz es zīmēju tā, lai man tas tukšais laukums šeit arī sanāk līdzīgs pēc formas. Tad šeit man sāksies punkts, ja? Šeit tāda tīra diametra, ja? Un ja mēs tā kā arī citus objektus zīmēsim līdzīgi, tad tas proporcijas, ja, būs precīzāk. Un tad šeit es skatos, ja, pēc formas, ja? Tad skatos, ja, tas tukšumiņš, ja, plus minus vienāds. Tā, kas, nu, pabeigsim kājas, jā, tad šeit arī skatās, labi, kur sākas, kur beidzas šita kāja. Ok, šita ir nedaudz garākā, jā, šeit tad kaut kur šeit tai būs, jā, sākums. Un skatās arī, cik šeit liela tā atstarpē, starp kur tā otra kāja beidzas, šita sākas. Jā. Un atkal skatās to tukšumu, jā, lai viņš ir līdzīgs. Ja? Un atkal, kad man ir tas ierobežots, kur sākas un beidzas, vienmēr ir vieglāk. Ja? Arī, kad mēs velkam vienkārši garu līniju kaut kur lapā, ja es sev atzīmēju, kur man jāsaka un kur man jābeidz, tad viņu daudz, daudz vieglāk novilkt. Aiznu, nevis vienkārši tā kā no vienas puses ejam uz. Nore. Tā, skatos, ja es atceros, ka šita šeit ir ierobežojums, ko es jau pateicu, tas bija astei, tad dimenam jābūt tā kā nedaudz uz iekšu. Ja, skatos arī, lai cik tur sanāk, nesanāk par kreisnes tas kājas. Ja. Tālāk. Varam uzreiz ņemt, piemēram, lai uztaisītu to pēdējo kāju, varam paņemt to horizontālo līniju palīgā. Ja, tad es skatos, labi, kur viņa iet starp attiecības starp to, kas man jau ir zīmējumā.
Aha, šeit, kur ir tāds tā kā celis, tai pirmai kājai, tad nedaudz zem tās. Ja? Super. Ja, skatās, kaut kur ir man šeit tā līnija. Un tad es arī skatos, aha, un tad tā pirmā kāja ir tieši tā kā šķirso. Super. Tad man ir arī, kur man būs celis. Un šeit tad es varu labi izmantot arī to diagonāli. Ja? Mēs varam vienkārši tā kā mērīt to lenci. Ja? Mēs izstiepjam roku ar zīmuli, pieliekam, un tad mēģinām viņu tā kā pārnest un pārnest uz savu lapu. Ja? Mēs varam tā kā varikas turp šurp, kad ir. Un tad otrais, ja, tā pārbaude, mēs skatāmies, kur viņš iziet tā diagonāli. Ha, ja, tur, kur ir pirmā kāja. Super, tad uzreiz es varu šeit pie sevis to arī. Tad es zinu jau, kur man tā kā sākas. Es zinu, kur viņai ir tas lencis. Un tad beigas es sevi pārbaudu ar to tukšumu. Vai man sanāca tas tukšums, ka šeit tāds diezgan tāds kvadratains, vai viņš man sanāca vairāk izstiepts. Jā, tad es redzu, aha, šeit tad pirmo un šito kāju man šeit tā kā iekšā nāk tā kā divi arī nogriežņi. Jā, tad arī viņam jābūt vietas, vai man ir vieta, tur nav. Nu tā, super, kājas ir. Tātad varam iet uz augšu. Nu, skatāmies, jā, šita līnija, punkts, jā, tātad mūsu tas otrais, pa vertikāli. Skatās, ka šitais punkts, kur sākas jau tā skrūtis, viņš ir tieši zem, jā, tā punkta, kur ir šeit zem ceļa, jā. Poči, tad es arī, tad man uzreiz viegli, jā. Un saku, mēs varbūt arī pat ar zīmoli varu tā kā to meklēt, bet pēc tam vienkārši pietiks ar aci, tu vienkārši ir paskaties, un tu jau zini, un uzreiz roka tev jau zīmēs tur, kur vajag. Labi, tad mēs ejam, tagad, nu, cik tālu man jāiet, ja? Es sapratu, kur man jāsāk, bet es tad nezinu, kur man būs tas deguns šeit. Nu, šeit tad var mērīt, ja? Un var, sakuma, arī uztaisīt jā pēc sajūtas, ja? Jūs varat arī vienkārši to sajūtu arī stiprināt. Un pēc tam es varu pamērīt, ja? Un es varu, mēs jau mērījam, ja? Mēs paņemam visu galvu, ja? Vai arī varbūt šeit no vertikālas, ja? Pa vertikālu. Un es salīdzinu ar kāju. Foči, ja es šeit mēru no galvas sākuma līdz degunam, tas ir tas pats izmērs, kā man ir šita kāja. Foči, kāja man ir, es paņemu zīmeli, tad es paņemu šeit, un tad man ir. Ja? Un šeit, protams, nu, mēs varam kļūdīties, jo kā mēs tur ar pirkstu atzīmējam vai kas. Ja? Bet tas ir tāds paņemies, izmantojam šo, pēc tam mēs to pārbaudām, pastiprinām ar citiem šiem paņemiem. Ja? Tad atkal galvai ir sava, arī savas lenci, sava diagonāle. Mēs arī varam uzreiz paskatīties, labi, kur viņa izies. Ja? Šeit varbūt tā. Aha, viņa ies šeit tieši vidus. Labi, šeit, kur celis tai otrai kājai, viņa sanāk. Ja? Tad es vienkārši varu pārnest to lenci šeit sev, bet es izmantoju arī to paņemienu, lai. Super. Ja? Nezīmēju vēl aci, vēl pa agru. Arī paskatos. Tas tā kā visgarākais punkts, tad viņam šeit viņš ir viszemākais. Ja? Kur viņš arī ir iet pa vertikāli. O, viņš diezgan sakrīt. Viņš sakrīt mums ar to punktu, kur deguns satiekas ar krūti. Super, tad es vienkārši eju taisni, un tad viņš man ir šeit. Ja? Tad es sev tā kā, es paskatos, šeit uzliek, tad uzreiz vieglāk, nevis es šeit mīnu pa labi, pa kreisi. Un tad šeit jau uzreiz. Redziet, es atkal, es eju, es uztaisīju nedaudz, kur deguns. Es pārlēcu un taisu šeit, kur ir galva. Un tā es hop, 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 un tad eju, un tad es tikšu, kur man ir acis. Nevis vienkārši deguns, līdz acīm, līdz ausīm. Ja? Mēs vienmēr tā kā meklējam norobežot sevi ar
jo mazāk tas, tas laukumiņš, jo vieglāk ir. Super. Nu labi, šeit man auss nedaudz ir pāri tā līnija, un tas ir ok. Tas nav nekas. Mēs arī varam, protams, pēc tam jau notirīt, ja tas palika līnijas. Labi. Tā. Nu, galva šeit mums ir ieskicēta. Aizejam uz muguru un asti. Tad atkal, jau sākumā, kad mēs runājam par punktiem, mēs jau secinājam, ka tur, kur mugura satiekas ar kaklu, viņa ir uz vienas līnijas, tur, kur ir šeit punkts starp otru un trešo kāju. Super, tas man baigi palīdz. Šeit uz šitas līnijas vertikāli kaut kur šeit dzīvo šis man punkts. Labi, kur viņš dzīvo horizontāli? Viņš skatos horizontāli. O, viņš dzīvo šeit kaut kur, sanāk, zem acs, jā. Tā, starp degunu, acs, kaut kur šeit viņš man ir. Jā. Un tad es viņu atradu. Un tad man ir uzreiz vieglāk. Man ir šis punkts. Tad es varu jau skatus arī lēnci, kā ir tas kakls. Un šeit tad būs mūsu mugura. Tauk. Jā, tad es, labi, galva arī, es man tikai, a, ne, vispareizi, jā, galva tomēr ir augsta. Jā, tad es atceros, ka asti nedaudz zemāk par galvu, un viņa bija nedaudz pāri tai. Jā. Un atkal, jā, man jau ir zināms, kur ir sākums astei, es aizgoju paticu sev, kur būs beigas, un tad man jau uzreiz vieglāk šito formu atkārtot šeit. Jā. Tad es jau zinu, aha, šeit tā kā man, jātiek iekšā. Protams, šeit zīmē detaļas arī skatos, jā, kur šeit kaut kādi punkti, kas no kurienes iziet. Jā. Tad viss šeit man zīmēs, es vienkārši to skatos pēc līnijām, laukumiem, punktiem un tā tālāk. Jā. Nu, mums jau gandrīz gatavs, jā, palika šeit mati, arī skatos, aha, kaut kur, nu, nedaudz zemāk nekā vidus tam. Jā, šeit vispār, tad es atstāju, šeit ir gabaliņš kaklā, un šeit sākas tad, jā. Ja? Un piemēram, tagad es skatos, ha, kaut kas man šeit nesakrīt. Es skatos, te man ir mati, bet tas tā atstarpe starp matiem un kur ir seja, te ir daudz lielāka, un šeit es atnācu, op, maziņš. Nekas, ja? Tas nozīmē, man jālabo. Ja? Tas, tā labošana, viņa iet visu laiku. Ja? Tāpēc, protams, ir forši nedaudz vairāk laika veltīt tieši šitai uzbūvēi, un tad iet jau ar ēnam, jo vienkārši tad būs mazāk jālabo. Kopumā ir tā, ka es sāku procesu ar šito uzbūvēšanu, un es varu uzreiz arī kaut kur štrihot, tur, kur es jau zinu, būs, nu, tā kā, tur būs tā kā vistumšāka vieta, ja? Tas arī jau palīdz. Bet, okay. Te mūsu dirbs. Kad mēs zīmējam portretu, ir arī tāds process, ka mēs tā kā mēs cīnāmies par to līdzību. Tas nozīmē, mēs tā kā visu uzbūvējam, mēs jau tur saštrihojam, mums jau tur ir visas ēnas, jau ir acis, bet viņš vēl nav tā kā līdz galam līdzīgs. Un tad ir tas process, kad mēs ejam un mēs vēl pārbaudām un mums jātiek līdz
tam brīdim, kad portrets būs līdzīgs. Ja? Tāpēc tā mērīšana, tā pārbaude, viņa var iet tā, ne tikai šajā sākuma stadijā, bet jau līdz. Nu, super. Tur mūsu zirdziņš. Neslinkojam labot, jā, īpaši, kad mēs kaut ko zīmējam. Tik līdz parādās tā sajūta, kaut kas nav uz vietas, jā, ir jāklausa uz to sajūtu, viņa būs viņa. Tad jālabo, jāskatās, kas tur ir. Jo sākumā parādās tā sajūta, un pēc tam jāsaprot, labi, kas nav uz vietas, tad sameklējam, un jo agrāk, jo labāk. Nu, re, šeit mums sanāca zirgs, jā, speciāli tad paņemu viņu mazāku pēc proporcijām. Kāds būs mājas darbs šim uzdevumam? Tātad, es varu arī atsūtīt, ir šis tā kā zirgs ir klasisks, bet ir arī citi tādi zīmējumi, kas veidot tieši šim tā kā proporcijas uzdevumus ņemam. Jā, ir vairāk sarežģītāki. Piemēram, šeit ir pats vīrietis sēž, man ir vēl viena tur balerīna. Un to pašu, jā, mēs vienkārši skatāmies tas līnijas. Jā, šeit labi, viens, divi, trīs, kaut kādas atstarpes, jā. Un mēs mēģinām to uzzīmēt vienkārši kā līnijas laukumi. Jā, vienkārši šeit ir vairāk. Tad es varu atsitīt, varu pataisīt šos. Bet ir vēl viens baigi foršs uzdevums. Mēs tā kā vienkārši viņu, es nevaru viņu parādīt šeit tā kā caur kameru, jo tur vajag tā, jūs ņemat divas, tad tas būs pirmais mājas darbs. Pirmais mājas darbs. Jūs ņemat divas lapiņas, jā, A4, jā, jo tad būs vieglāk pārbaudīt. Un uz vienas lapas jūs uzliekat punktus, kā gribas, jā, kā zīmējums zvaigznes, jā. Kā gribas, kur, cik un gribas, jā. Saliku savu punktus. Un tad es pielīmēju šo lapiņu kaut kur sev uz sienas. Un tad es apsēžos. Es iztēlojos, ka šitas tās, tas ir portrets. Šis cilvēks atnāca pie manis. Viņš grib, lai es viņu uzzīmēju. Nu, tāda ziņa tāda plus minus atstarpē, jā. Nebaigi tālu, jā, piemēram, nevar saredzēt. Un tad pēc tam, protams, es ņemu savu tukšu lapiņu. Un es mēģinu dabūt šos punktus šeit. Un pēc tam mēs aizjām vienkārši pret gaismu, savienojam divas lapiņas un pārbaudām, vai punkti ir uz vietas, vai nav. Un tad, protams, mēs izmantojam izstieptu roku. Ja? Tad mums ir zīmulis, kā mūsu instruments. Rokai vienmēr jābūt izstieptai. Ja? Un mēs vienmēr liekam otru roku šeit, kur ir elkonis. Lai viņš nekustas. Un jūs varat arī pārbaudīt, ja, kas notiksies, ja es kustinu savu elkoni, tad vienkārši šis izmērs, ja, no zīmola tā kā galas līdz pirkstam, viņš mainīsies. Un tad mani tas mērišana, salīdzināšana, viņa nedarbojas, jo es paņemu vienu izmēru, pamanījies, elkonis kaut kur aizgāja, un tad jau tas vienkārši, ja, nesakritīs. Tāpēc roka taisna, jā, roka taisna un ar zīmuli. Un mēs sākam, mēs salīdzinām. Sākumu mēģinu, piemēram, atrast atkal vidus. Jā, es paskatos, nu, varbūt šis punkts, nu, gandrīz vidus. Jā, es paskatos, varbūt es tad secinu, ka viņš tur nedaudz zemāk nekā vidus. Super, jā. Tad tas pirmais vienmēr ir ar to. Vidus ir vieglāk, jo tad ir vieglāk atrast, kur ir tas uz mūsu lapas. Un tad atkal, piemēram, es varu ar diagonālim skatīties, uz vienas diagonālas ir šī punkti, jā, tad arī tas man dēļ, jā. Un šeit es sev zīmēju un mēģinu sadabūt, jā, ar figūram, jā, bet mērķis ir dabūt tos punktus, jā. Un ir forši, jā, pēc tam pārbaudīju un pret gaismu. Ja, tātad, super. Tas ir par laiks mums labi. Tāds uzdevums, ja, lai trenētos. Tā. Un
Tad otrais uzdevums, ko es gribu šodien padarīt, es arī tādu. Viņš ir bildes ejam. Un tad šeit ir uzdevums, mēs zīmējam laukumus. Ja? Līdzīgs kā, protams, šeit, bet nevis līnijas, bet jau melns, balts. Un šitu var salīdzināt, kā mēs arī pagājušajā reizē runājam, ka ir ļoti, ļoti vērtīgi, ka mēs kaut ko zīmējam, vienalga objektu, cilvēku, kad mēs sākumā, tas abi, kad mēs sākām un procesā, mēs skatāmies uz objektu tā kā ar pusaizvērtam acīm. Jā, to var mēģināt, tā kā uzreiz ir kaut kāds objekts, un es skatos, un es tā kā taisu acis ciet, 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 līdz tam brīdim, kad visas tas ēnas man paliek viena. Ja, kad es atveru acis, tad es šeit baigi daudz, es varu redzēt, tur ir pēlēcīgs, pat tur kaut kur nedaudz gaisma krīt iekšā. Un, ja, bet tas ir tas arī moments un process, ko varbūt arī tā pierakstīšu, kā mēs tad tā zīmējot, kas mums šodien ir pils balva. Neapsim zīmējot. Tad zīmējot objektu ir jāredz. Ir jāredz tad ne atkarīgu tā kā laukumu vai ja, rakstu kopumu. Ja, tad es skatos, tātad šeit man kaut kur tumšs laukumiņš, tur man pēlēcīgs. Ja, uz viņu visi skatos kā tā kā atsevišķiem laukumiem. Bet vienlaicīgi. Tā ir viena tā forma. Un vienlaicīgi kā vienu tā formu. Un šis viena tā forma, viņš ir svarīgāks. Jo ja šeit tas neatkarīgs laukums, piemēram, tas ir kaut kur acs. Ja? Šeit viņai tur ir uzācis acs. Ja es viņu uzzīmēju ļoti smuki, bet es viņu neuzzīmēju kopā ar šito pārējo vienu to formu, viņš man sanāk vai nu vairāk parak tumšs vai kāds, viņš tur tā kā, ja? Tad viena to forma vienmēr ir svarīgāka. Jo ja man būs ļoti smuki uzzīmēta tā acs, bet viņa nebūs iekļautā tā kopējā sajūta, nu nekas nesanāks. Ja? Nebūs izdevies tas zīmējums. Ja? Un mēs visu laiku lekājam starp kaut kādiem tādām atsevišķiem detaļiem. Tad detaļas kopums, ja? Detaļas kopums. Ja? Tad visu laiku turp atpakaļ, bet beigas šim jābūt svarīgāk. Ja? Labi, uztaisam arī šito zīmējumu. Šoreiz varu uztaisīt viņu nedaudz, varbūt lielāku. Jāzīmēs, mums bija mazāks. Ja? Un atkal, tad es sev atzīmēju to lielumu. Ja? Un šeit tad es. Un šeit tad es pierakstu skatīties, redzēt un saprast. Ja? Tas, protams, ir tas mākslinieka, es teiktu, uzdevums, vai arī kas atšķir no cilvēkiem, kas nenodarbojas ar mākslu, ka mākslinieks viņš jau redz citādāk. Ja? Mēs visi varam, protams, skatīties, bet ko mēs tur redzam? Ja? Un tad mākslinieks, tad pirmais tas solis, mēs sapratām, ka mums jāredz vienkārši citādāk, lai mums sanāk tas zīmējums. Ja? Un šis tā nav tā kā vienīga metoda. Protams, var zīmēt dažādi, bet tā ir viena no tām opcijām, kā mēs redzam, jā, baltus
un melnas laukums, ja? Vai gaismu un ēnu. Ja? Redzēt, ja? Gaisma un ēna. Ja? Ja mēs uztveram objektus tā, tad darbos. Ja? Labi, es teicu jau saku zīmēt, es jau varbūt netkartošu baigi par tiem. Ja? Piemēram, šeit es skatos, ok, tas punktiņš, kur šeit pierē, aha, viņš patiesībā iet, ja, nevis kur šeit beidzas. Skatās pie manis? Nē, ja, tad laikam man tas lencis aizgāja. Nu, skatāmies, varbūt kaut kas šeit. Ja. Ja? Un atkal, es mēģinu visu laiku sevi norobežot. Ja? Labi, šeit es arī atkal varu atrast, kur ir vidus. Ja? Jo atkal, šeit man ir viegli atrast, atzīmēt sev. Es atzīmēju, es pārbaudu, laikam, es pasteicos, netrapīju. Ja? Tu vidus es ir tāda, ka mēs paskatāmies, nokoncentrējamies. Un gandrīz, nu, ir viegli trapīt. Ja? Tur vienmēr būs varbūt tikai nedaudz, kā būs, oh, ne, man ir ļoti daudz šeit netrapīt. Tā. Ja, mēs liekam pirkstus. Liekam kaut kur šeit. Nu, re, tagad ir laba. Plus mīnus, ja? Un paskatījumies, man liekas, šeit deguns viņa ir. Vidos. Skatāmies, ja? Deguns. Super, ja? Tātad. Kaut kur šeit ir tas deguns. Ja? Un tad man jau vieglāk. Tu zini, šeit leja man jātaisa tie laukumi. Kur ir lūpas, ja, un šeit jau būs teikums. Un ir vērts arī padomāt par to, tā kā, zīmešanas ātrums. Es teiktu, ka jācenšas arī uzlabot, ja, nav tur. Piemēram, baigi jāpicerās visiem šiem punktiem mērīšanas, neiet tālāk, kā mēs es neparbaudīšu, kur man vai tas punkts pareizi, nepareizi. Vislabāk tieši otrādē zīmēt ātri, un tad tas kļūdas viņas arī tā kā labosies ātri. Ja, tad es tajā procesā redzēšu, aha, šeit netrapīju, šeit vairāk nedaudz mazāk. Ja. Un arī ar pieredzi tas ātrums būs, protams, arī lielāks. Ja? Šeit izskatās, ok, šeit beigas, kur beigas, ja? Un ja, un tad te šeit beigas ir tas redzēt un saprast, ja? Tas saprat, tad mēs sapratam, ka redzēt, jā, tagad mums ir paņemies, redzam gaismas un ēnas. Bet ko mēs ar to tur varam saprast? Un šeit jau ir tā nedaudz arī tā nedaudz anatomija. Jā, mēs saprotam, kāpēc tur tā ēna viņa iet tā vai citādāk. Man acis par lielas. Jā, redzat, kas man tagad notika. Es saku zīmēt aci vienkārši no augšas uz leju. Un kad es atnācu beigas, kur man jābūt jau, es saprotu, es tiku baigi tūm tam degunam. Ja? Jo es sākumā neuztaisīju to pati, par ko runāju. Ka es man ir uzmēc, kur ir tas uzacis sakums, bet kur ir šeit beigas. Un tik līdz es šeit atzīmēju, ok, super, tad jau šeit man ir, ja? Es jau pielāgojos un tā acis man nesanāks arī pārāk. Liela, kā sakuma. Un ir nedaudz tātad, tad šis paņemējums ir tas gaismas un ēnas. Un kā es saku, ka ar to kopumu var uzzīmēt jebko. Ja? Jebkas, ka jums tur priekšā ir, jebkura forma, izmantot šo metodi. Bet kas notiek? Tur ir kaut kāda tāda, nu es ne mistika, bet saikne, kad es saprotu, kāpēc šī ēna veidojas tā, kā viņa veidojas, tad zīmējums izskatās pārliecinoši. Kad es saprotu, ka šeit ēna ir tāpēc, ka tā piere maina savu virzienu, ja,
šeit baigti. Un tāpēc ir tā anatomija māksliniekiem un dzīvēm to galvas kausu. Mēs arī kādu dienu uztaisīsim noteikti galvas kausu. Jo kad es sapratu to konstrukciju iekšā, tad šis paņemins ēnas un gaisma arī paliek pārliecinošāks. Ja? Jo, protams, ir arī, kad mēs mācāmies zīmēt, ir arī tas paņemins, ka mēs sākumā zīmējam to konstrukciju. Ja? Un, piemēram, kad mēs ļoti daudz rādām, mēs zīmējam galvu, mēs zīmējam šito tādu līniju, un šeit mēs mēģinām to tā kā... Ja? Tu vārti notikti darīt. Es kaut kā, es man patik izlaist. Es nezinu, man sanāk vairāk veidot pēc šī paņemiena, ja, kad es vienkārši paņemu kopējos izmērus, un tad jau skatos, kur man tas ir tī, kur ir, piemēram, ēna zem degunā. Ja. Bet vienalga šim paņemienam man jāiekļau zināšanas par to, kāpēc tur ir tas... Tā ēna ir tur tāda, kāda ir. Ja? Ja, skatāmies arī vienmēr acis. Acis vienmēr savienojam ar tādu, ja, diagonālu. Ja, atkal, ja cilvēks skatās uz mums taisni, tik līdz ir kaut kāds līpums, un mēs pārbaudam to līpumu. Ja? Un tad es skatos šeit arī. Ā, labi, tas baltumiņš, viņš tur šeit nedaudz satikas ar baltumiņu, kur... Bet es piemēram teiktu, tas gālijais mērķis māksliniekam, tas, protams, nav dabas kopēšana. Ja? Tātad, jo īpaši, ka tagad mums ir fotoaparāts, varbūt pirms, ja, kad fotoaparāts bija izgudrots, tas arī bija tā kā forši, kad mākslinieki kopēja viens pret viens. Bet es teiktu, ka jums, ka māksliniekam, ir jācenšas uzzīmēt raksturu. Ja? Ir visu laiku ir jāpieņem lēmums un jāmeklē tas raksturīgākais. Un tad, protams, kad mēs runājam par cilvēku, tas ir tas, jā, pēdējais līmenis, tas ir tā sarežģītība. Ja mēs zīmējam kaut ko tādu, ja tur arī varbūt klusa daba vai kāds priekšmēts, vienalga, mēs arī tur izvēlēmies, ja tā kā izvēle, tas ir mākslinieka darbs. Visu laiku mēs izvēlēmies, kas nu šeit kaut kā ar to aci. Ja, piemēram, uzreiz, es jūtu kaut kas tur nav tā, bet, nu labi, atgriezīšos, kad būs gatavs. Ja? Un tad jāizvēlas, kas ir liekas. Ja? Es noteikti jūs visi dzirdējat par, nu, kas Da Vinci teica, ja, ka Michelangelo. Ja, tad ņem to akmeni un vienkārši ņem nost visu, kas ir liekas. Ja. Piemēram, man ļoti patīk arī japāņu māksla, un tad arī viņam tur tā tehnika sumie, kur viņi vienkārši, ja, ar dažiem līnijiem viņi panāk to ja, kacis kustībā vai putna lidojums. Un tas ir daudz, daudz grūtāk, nekā, ja mēs uzzīmētu realistisku ar daudz, daudz līnijām. Jo tur tiešām jātrāp precīzi, kur ir tieši tā līnija. Ja, tas, jo viņi tad izņēma tur visu lieku un atstāja tikai to galveno būtisko līniju. Ja, kas... Tas nav viegli. Tā vienkārši ir ar laiku jātrenējas meistarība. Ja. Un... Laiks ir paši. Labi, kāds būs mājas darbs arī šim uzdevumam? Tad šeit mums ir arī, lai jau sākt tā kā pirenināt smadzenes, domāt par vienkārši gaismas un ēnas laukumiem.
Nē, šeit vēl nekrāsošu līdz galam. Nu, plus mīnus, jā. Nu, šeit kaut kur var to acu man palabot. Varbūt nedaudz pa lielu. Acis vienmēr ir. Kāpēc acis ir vienmēr tāds grūtākais? Jo tur runa iet par, nezinu, milimetru desmit daļām. Ja? Ja jau acis būs vienu milimetru pa labi, pa kreisi, tas jau ir tā kā liela kļūda. Jau būs sajūta, ka kaut kas tur nav tā. Tātad šeit līdzīgi kā šito tādu melnbaltu laukumu portretu, uzdevums būs uztaisīt savu. Tad kas būs vajadzīgs? Būs vajadzīga fotografija. Un vienalga, ja ir izprintēta forši, ja nav un jau ja ir tikai uz datora, arī var mēģināt. Ja, nu, re, nu, plus mīnus, ja. Ko es zīmēju, un es vienkārši skatījos, kuras forma ir viens laukumiņš, kā iet cits, ja, vienkārši atkal tā ģeometrija. Tātad, otrais mājas darbs. Tātad, mēs ņemam foto. Var ne sevis, var arī citu, var arī avīzē kaut kur atrast. Ja? Tad mēs ņemam savu lapu, darba lapu, un mēs pārvelkam ar līnijām. Ja? Tad, vai nu, ja tas ir izprintēts, ja mēs caur logu var, ja? Caur logu, ja dators var arī, ja nav žēl, var uzmanīgi arī caur vienkārši apvilkt, ja? Var, protams, arī veidot, nu, to uzdevumu, pašam pamēģināt tas proporcijas, ja? Bet var arī tā kā pārlikt, un lai viņš ir līdzīgs, mēs vienkārši uztaisam ar līnijām to portretu, to sevi apvelkam, ja? Un ko mēs apvelkam? Apvelkam tumšas vietas. Tumšas vietas. Ja? Tā, tūlīt, man es, ir viena grāmata, un šeit vietas uzdevums. Ja? Tātad, šeit mēs redzam, ir fotografija, un tas, kas mums ir vajadzīgs. Mums vajag jāapvelk, ja, tumši lauku, vienkārši caur logu, ja, vai šeit, kur mēs redzam, kaut kur ir ēnas, mēs redzam acis ir ēnas. Ja šeit, kur gaisma šeit krīt no kreisas puses uz labo, šeit arī ir, jā, tā ēna. Vienkārši atzīmējam, kur mums visi ir tie lākumi. Un pēc tam mēs vienkārši tos aizkrāsojam. Ja? Re, kur mums ir rezultāts, re, kur sanāk rezultāts. Ja? Un arī tas vienkārši interesanti arī tāds, jo portrets varbūt jau tas tā kā stīla, ja? Kāpēc ne arī. Bet tad es arī mēs paskatāmies. Šeit arī protams, nu, tas jau sarežģītāks, kad mēs sevi apvelkam, arī varam vienkārši tā kā to, ja? Un mēs mēģinām arī, kad padomāt labi, ja gaisma iet no citas puses, tad tie laukumi man iet uz citu pusi, ja? Bet, nu labi, šito pamēģināsim vienkārši šito. Ja, apvelkam tumšas vietas un aiz tā, so, ja. Re, tas būtu tas uzdevums, lai satrenētos ar proporcijām. Un tad nākamajā nodarbībā mēs runāsim jau par štrihošanu. Ja? Tad mēs runāsim vairāk par zīmoliem, jo es arī saņemu jautājumu, kad man jālieto, tad man ir tie aši. Ja? Kā man parasti ir? Nu, var, es, tad nākamajā nodarbībā to sīkāk pastāstīšu, bet, protams, man vairāk ir tie tumšāki, ja, 8B, 5B, 4B, ja, tad vidējais mēs sākam ar to HB, bet man visu laiku ir viens vismaz tāds 2H, ja, vai H, jo viņu visu laiku izmanto, kad jāzīmē gaismas vietas. Man ir gaisma, bet vienalga man tur arī jāuztaisa nedaudz ēnas, tad nāk šķiet.
Tad mēs runāsim par to strīkošanu, ko mēs zīmēsim. Nākamā darbā mēs zīmēsim spālu. Es paskatīšos, ja es atradīšu vēl smukāku, tas bija, ko es atradu. Jā, tad šeit ļoti tad arī kā mēs strīkojam, kā mēs turam zīmuli. Un tad viens uzdevums būs tas spālva. Un tad, ja ir iespēja, jāpameklē melna pildspalva, un tad pamēģināsim arī uztaisīt kādu nelielu portretu pat var šito ar pildspalvu. Ja? Jo kas notiek ar pildspalvu, mēs nevaram, tad nav kā zimuli, mēs nevaram taisīt gaišāk, tā kā gaišāk un tumšāk ar pildspalvu mēs taisām iekaši ar to štrihu daudzumu. Ja? Tad attiecīgi. Ja. Ja, tad tas tonalitātes. Ja tas būs nākamais. Super. Labi, es slēdzu ārā to ierakstu, bet labprāt vēl paklausītos, kā jums sanāca zirgs. Ja sanāca, un vai bija grūti, tad. Un tad varam papļaut nedaudz.